Šovakar mūsu šovā būs pupinošie dvīņi no aizputes. Ainars un Elija Balcēni. Pupinošie dvīņi no Rīgas. Henriks un Enriks. Kā arī daudz citu pupinošo dvīņu no visas Latvijas. Bet šodien sveicam ne tikai latviešus, bet arī ārzemju viesos! Pie mums viesojās bubinošie dvīņi no Vācijas! Tie ir Günters un Münters! Kas ir saalgoši kopā ar Mugurkoju? Sveicam Mugurkoju! Kermīnā jūtā, ka tā nav atvarniet.